Lai veicinātu turismu attīstību Lubāna Mitrāja teritorijā, šī gada pavasarī tika izsludināts konkurss uz Lubāna Mitrāja informācijas centra apsaimniekotāja vietu. Kopš 1. jūlija informācijas centra atslēga nodota jauniešu biedrības pie kraujas rokās. Pirmās nedēļas jaunie saimnieki aktīvi darbojas pie informācijas centra teritorijas labiekārtošanas. Tiek ļauta zāle un iedrāja, griezti krūmi, stādītas puķes, spodrinātas telpas, mazgātas krītas un logi. Principā visas komunikācijas ir uz vietas. Jā, nu, viņam vajag sakopt, protams, teritoriju, bet tās ļoti izdarāmas lietas. Vienīgais liktums tas, ka mēs sākām sezonas vidū, jā, ka tad, ka mums tā nāk jau cilvēku meklē, kuri nāk smītnes, kur mēs varētu piedāvāt. Nu, šobrīd nevaram. Jā, sezonas laikā mums vēl tas jāsakot. Nu, tas ir lielākais mīnus, bet tā, ka rokas nolaistos, nu, absolūti nē. Jaunieši atzīst, ka vieglāk būtu bijis sākt darbu pirms sezonas sākuma, jo tad jau tagad varētu aktīvi darboties. Arī darāmo darbu sanācis vairāk kā sākotnēji domāts, taču runājot par nākotnes plāniem, jaunieši ir optimistiski noskaņoti. Pirmajā darbības gadā vēlamies nodrošināt esošos pakalpojumus visaugstākajā kvalitātē. Tie riteņi, tās laivas, naktsmītne. Un mēs ļoti vēlamies strādāt arī uz pasākumiem, uz jaunu inovāciju ieviešanu, teiksim, jaunu maršrutu ieviešanu un vispār kopumā dabūt tādu kā dzīvību šajā vietā. Un, tomēr, tas ir mūsu novads un tālākais mūsu novada gals un varbūt tas būtu tā interesanti mums pašiem un citiem. Nav noslēpums, ka jaunieši pēc augstskolas beigšanas reti, kad atgriežas savās dzimtajās mājās laukos, uzskatot, ka te nav iespēja ne strādāt, ne atpūsties. Biedrības pie kraujas jaunieši pierāda pretējo. Es vēlos atgriezties šeit un, principā, kurš tad darīs, ja ne, nu, pats, un ja tu gribi strādāt savā zemē, savā vietā, teiksim, tas ir Madonā un novadā, tad tikai jāmeklē iespējas un jādarbojas, jā, jo gribās vienkārši, gribās kaut ko sakarīgu, vērtīgu izdarīt. Centra mērķis ir popularizēt Lubāna Mitrāju kā unikālu dabas un ekoturisma vieta Latvijā, veicināt sabiedrības informēšanu, izglītošanu vides jautājumos un iesaistīšanos Lubāna Mitrāja teritorijas ilgspējas attīstības nodrošināšanā.